Gatavojoties izlidošanai, lūdzam smagākās rokas bagāžas vienības novietot zem priekšā esošā krēsla. Lėktuvas
sveicinu jūs. Ņāmvietējies laiks 2.30. Lūdzam jūs palikt savās vietās, lai lidmašīna, kuras pilnībā apstājusies un drosības jostas aizmazīme tiks izslēgta. Izkāpjot lūdzam pārbaudīt savu bagāžu, lai neko neaizmirst lidmašīnas salonā. Esiet uzmanīgi atverot plauktas virs jumsu. Baltik vārdā pateicamies, ka lidojot ar mums, ceram jūs drīz atvalrotēt mūsu lidojumos uz redzēšanos. Dear guests, welcome to Vilnius, where the local time is 2:30. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt lines have been switched off. Remember to take all of your personal belongings and please take care when opening the overhead lockers. On behalf of Air Baltic, thank you for choosing to fly with us. It has been our pleasure having you on board, and we hope to welcome you on our flights again. Thank you.